Es domāju, ka šis noteikti ir gada notikums Latvijas kultūrā. Valsts nozīmes arhitektūras piemineklis Rīgas birža celts 1855. Gadā. Šeit ir sakopos viss pasaules skaistums. Varētu teikt, ka tas ir labākais muzejs, kādus redzu. Šobrīd jau pirmajās trīs dienās ir vairāk kā 3000 apmeklētāji. Šādas 9 gadus senas dokumentālas liecības un pirmie apmeklētāju iespaidi par Mākslas muzeja Rīgas birža atklāšanu atrodami Latvijas televīzijas arhīvos. Mākslas zinātniece Ksenija Rudzīte, kura Rīgas biržu saistīta kopš pirmsākumiem, spilgti atminas muzeja atklāšanu. Bija izdarīts ļoti liels darbs un viss kolektīvs strādāja vairāk nekā vairākus gadus. Tas tiešām bija ļoti saviņoši. Muzeja šogad dzimšanas dienā apmeklētājiem sarūpējas divas labas ziņas. Pirmā no tām uz visiem laikiem Rīgas birža tikusi pie Rēriha kabineta, kas ierīkots telpā, kur iepriekš atradusies muzeja bibliotēka un lasītava. Pirms tam krievu gleznotāja, ceļotāja, rakstnieka un domātāja Nikolaja Rēriha darbi biržā bijuši skatāmi 3 reizes. Tas sastāvs varbūt mainīsies ar laiku, jo trausla tempera, tas ir nepieciešams tiem darbiem bišķiņi atpūsties, tumsa, bet šeit būs vienmēr eksponēti 18-20 darbi. Visi tie darbi tapuši 20. Gadsimta 30. Gados, kad Rēriks jau pastāvīgi dzīvoja Himalājos. Un 30. Gados šeit Latvija bija nodibināta Latvijas Rēriha biedrība, un speciāli šai biedrībai Rēriks atsūtīja konkrētus darbus priekš Rīgas, priekš muzeja. Otra ziņa un dāvana muzeja apmeklētājiem – iespēja jebkurā laikā un vietā atgriezties marīnista Ivana Aivazovska izstādē Gaismas metafizika, ko klātienē varēja lūkot pērnā gada izskaņā un kas 3 mēnešu laikā piesaistīja 45 000 vērīgu acu pāru. Toreiz daudzi cilvēki prasīja, vai ir izstādes katalogs. Katalogs pilnīgi atspoguļo izstādes saturu un koncepciju. Kopā ar gleznām te ir reproducētie arī kuģu modeļi. Pie pirmajiem katalogu eksemplāriem šodien Rēriha kabineta atklāšanā tika tā veidotāji un interesenti. Zane Brikmane, Pēteris Barkevičs, Latvijas televīzija. No